par elektrības brīvošanu, brīvo tirgu tā sauc. Tad, kolēģi, elektrības brīvais tirgus veidojas tikai tad, ja brīvajā tajā elektrības tirgu parādās pietiekamā daudzumā piedāvājums. Un piedāvājums lētas vai lētākas elektriņas piedāvājums, ja, balansē ar esošās elektrības cenas piedāvājumu. Jautājums, kas mainās elektroenerģijas piegādes starp elektroenerģijas piegādātājiem līdz šī gada 1. aprīlim un pēc šī gada 1. aprīļa? Kas mainās? Kādi jauni elektroenerģijas piegādātāji parādās Latvijas tirgu? Jūs man varat nosaukt? Nevarat nosaukt. Es arī nevaru nosaukt. Tātad nekādi jauni piegādātāji, kas izdarītu spiedienu tirgu kā papildus piedāvājums, nav. Tad kā jūs varat cerēt, ka nemainoties piedāvājumam, apjomam, kvalitātei un kvantitātei varētu samazināties cena? Nu, kā jūs to varat cerēt? Nu, ja jums bija viens maizes veikals un palika viens, nu, tad kā jūs varat cerēt, ka tas dūlais pie brīvu laišanas jums pēkšņi laidīs lētāk to maizi? Nu, viņš slims palicis, vai? Nu, neviens slims nav palicis. Apstākļos, ka daļa no patērētājiem tika subsidēta. Šķērs subsīdija. Tas, kas patērēja daudz, tas subsidēja to, kas patērēja mazāk. Šķērs subsīdija. Tad, lai laistu brīvo tirgu, kas bija jāizdara? Un par to atbilda ekonomikas ministrija. Jāpanāk jauni elektrības savienojumi Latvijas tirgu. Jauni elektrības savienojumi, jo elektrība jāpiegādā. Viņa nevar piegādāt vagonos, mēs viņu būtu vagonos, ja vai ir kuģiem, mēs viņu atvestu, bet viņi nevar atvest elektrību. Nu, var principā lieliem akumulatoriem, ja, bet nu, tas nav tas stāsts. Un tātad vajadzēja jaunus savienojumus ar citiem elektrības ražotājiem. Tādi citi elektrības ražotāji kur būtu? Pirmkārt, Baltijas jūras otrā pusē, pareizi? Norvēģija, Zviedrija, hidrostacijas, viņi un tā tālāk. Ir izbūvēts šis savienojums? Vai nav? Nav. Nu, tad uz ko jūs varat cerēt? Nu, kā? Nu, pa ko vispār iet runa? Līdz ar to, es teiktu tā, šī elektroenerģijas tirgus brīvlaišana, tā ir totāla neprofesionalitāte. Vai noziegums ekonomisks? Pēc principa, a kudā ņi ģenuca? A kur viņi dēsies? Tik tiešām, a kur jūs dēsties? Jums tā kabelis viens, gaisa līnija viena, jums jau otru neuzbūvēs. Jautājums, vai esošie elektroenerģijas piegādātāji ir ieinteresēti konkurences pieaugumā? Nav. To var realizēt tikai cietu valsts politiku. Kam pieder Latvija Energo? Valstī. Kas maksē valstī lielas dividendes? Latvija Energo. Tātad, ja Latvija Energo būs spies samazināt savu tarifu sakarā ar konkurenci, kas samazināsies? Latvija Energo peļņa. Kas saņems mazāk dividendēs? Valsts. Un mēs esam klāt. Tāpēc, es tā klausos, domāju, vai nu viņi ir idioti, vai pa tādiem izliekas. Un tā ir tā problēma, kurā es nekādi nevaru saprast. Pārējais man viss ir skaidrs. Atbildiet man uz šo jautājumu. Nu, man ir citi idioti. Ja viņi uzskata 2 miljoni iedzīvotājus par idiotiem, nu, kaut kā ļoti nepieklājīgi, man liekas. Tā nav.
Nu, tāds tas stāsts. Vajadzēja būt tā, laiš brīvo tirgu un visiem samazinās tarifs. Viņi runā par tarifu pieaugumu. Protams, jo vairāk patērē, jo zemāks tarifs, ne jau otrādi. Loģiski.